Esam viens no Latvijā vadošajiem uzņēmumiem, kas klientiem piedāvā certificētu sēklas materiālu, mēslošanas, mikroelementu un augu aizsardzības līdzekļus, kā arī iegādājamies un eksportējam graudus un citus kultūra augus. Vairāk nekā 30 gadus lauksaimniekiem nodrošinām graudu pieņemšanu un uzglabāšanu. Kopumā jau 16 iepirkšanas punktos, tostarp 4 Līnas Agro graudu centros, Jēkabpilī, Rēzeknē, Skrundā, Grobiņā un 3 ostās – Rīgā, Liepājā, Ventspilī. Lai palīdzētu mūsu klientiem taupīt laiku, esam palielinājuši jaudu un nu lauksaimniecības produkciju spējam pieņemt par 15% vairāk katru dienu. Rapši, kvieši, mieži un pupas zemnieku loloti nonāk mūsu graudu pieņemšanas punktos visā Latvijā. Tālāk mēs organizējam visus nepieciešamos loģistikas procesus, lai veiktu graudu eksportu vai uzglabāšanu, kas atbilst visām uzglabāšanas prasībām. Ilgadēja pieredze un uzticami sadarbības partneri mums palīdz nodrošināt nepārtrauktības procesu elevatoros, kur tiek veikta graudu pārkraušana un nodošana ostām. Rūpējamies arī par to, lai mūsu klientiem būtu pieejama, pārbaudīta un aktuāla informācija par tendencēm lauksaimniecības nozarē. Tajā skaitā reizi nedēļā publicējam speciālistu sagatavotu graudu tirgus apskatu. Ikdienas jaunumi – Matif biržas cenas, aktuālie produktu piedāvājumi un atskati no lauku apskatēm tiek publicēti mūsu mājaslapā un sociālo tīklu kontos. Lai informāciju padarītu pieejamāku, katrai produktu grupai ir savi vadītāji, kas nepārtraukti pilnveido savas zināšanas. Mūsu mājaslapā pieejama kontakta informācija. Ar prieku dalīsimies mūsu zināšanās, lai veicinātu mūsu kopīgo izaugsmi. Līnas Agro – jūsu uzticamais partneris lauksaimniecībā.